Aizvadītās Madonas uzņēmēja dienas ir apliecinājums tam, ka uzņēmēja darbība Madonas pusē neapsīkst. Tieši otrādi, pasākuma organizatori secinājuši, ka izstādē piedalījušies daudz jaunu savu darbību tikko uzsākušu uzņēmēju. Arī uzņēmēja darbību veicinošā konkursa Madona var labāk dalībnieki. Savukārt lielākais gandarījums ir par to, ka pateicoties Latvijas-Igaunijas-Krievijas starpvalstu projektam, ir veiksmīgi atjaunota uzņēmēja dienu tradīcija Madonas novadā. Daudz kuplāks dalībnieku skaits nekā tas bija pagājušajā gadā, pat cik šis ir projekta pasākums un dalība uzņēmējiem ir bez maksas. Līdz ar to pagājušajā gadā varbūt tā cilvēki vēl īsti nesaprata, kā tas ir projektā un kā tā ir, bet šogad bija aktivitāte milzīga. Pēdējās dienās gribētāju piedalīties bija ļoti daudz, kad mums bija jāsaka, mums faktiski nav vairs zālē vietas. Šogad uzņēmējdienu izstāde gada tirgus norisinājās reizē ar igadējiem kartupeļu svētkiem, kas vēl vairāk kuplināja gan dalībnieku, gan apmeklētāju skaitu. Izstādes dalībnieku piedāvājums šoreiz bija īpaši daudzveidīgs, no dažādu apmācību, darba, drošības un aprīkojuma līdz pat uztura bagātinātājiem un jau ierastajiem rokdarbiem un pārtikas precēm. Ir ļoti jauka diena, ir ļoti daudz cilvēku, visi ir pozitīvi uzlādēti un patīkami. Kas cilvēkus varbūt tā interesē vairāk, ko šodien varbūt prasa? Skatās Ziemassvētku dāvaniņas jau, tuvojas Ziemassvētki. Ļoti liela interese ir par darba drošību, jā, gan arī valodas. Tas tā kā ir uz šo brīdi prioritāte. Jautā arī par šim te individuāliem. Jā, individuāliem aizsardzības līdzekļiem, kas varbūt salīdzinājumā ar parastajiem, ir izstrādāt konkrēti ar lietotājiem. Tas nozīmē, ka viņi ir ļoti ērti. Viņi, nu, teiksim, jā, viņus lietojot dzird arī apkārtējo vidi, bet apšā laikā slāpē bīstamo trokšņu līmeni. Tā kā uzņēmējdienas norisinājās projekta ietvaros, izstādē vairākos stendos bija izvietojušies partneri no Igaunijas un Krievijas. Daļa no viņiem Madonā jau bija viesojušies, bet citiem dalība Madonas izstādē bija kā patīkams pārsteigums. Esam atveduši vairāk preču nekā pagājušajā gadā. Esmu novērojis, ka šogad ir arī vairāk apmeklētāju nekā pērn. Izskatās, ka cilvēki ir novērtējuši, ka sporta hauli var arī kalpot citādākiem mērķiem. Esmu Latvijā jau bijusi. Maijā piedalījos izstādē Valmierā, bet Madonā esmu pirmo reizi. Ļoti labi pērk somiņas, piespraudes, daudz aplūko, un tas ir arī patīkami, ka ar saviem rokdarbiem esmu cilvēkiem sagādājusi prieku. Jautāta, vai pašreizējās Krievijas un Eiropas Savienības attiecības neietekmē attiecības arī uzņēmēju starpā, dalībniece no Pleskavas atbild noraidoši un ir noskaņota optimistiski. Politiskās attiecības mums netraucē. Mēs turpinām kontaktēties un jūtamies kā draugi gan no Igaunijas, gan Krievijas. Mēs politiskās attiecības neizjūtam. Organizatori lēš, ka 100 izstādes dalībnieku stendus apmeklēja vismaz 4000 apmeklētāju. Gan arī tas, ka apmierināti kā pārdevēji, tā arī pircēji. Ja mums te būtu viekšā vairāk vietas, droši vien, kad varētu visus tos tie, kas ir ražotāji, namatnieki, satilpināt visus iekšā, varbūt nebūtu nepieciešamības ārā rīkot. Bet par cik to gribētāji ir tik daudz, tad jārīko arī ārā. Jā. Precis jau labas, bet drosma liela. Tas jau taisa labi. Jāskatās, ka naudas maks nepazūd. Pagājušajā gadā bija ļoti labs stends, kur bērniem varēja filca maskas nopirkt. Mēs tagad meklējam, varbūt šogad arī ir. Tā, jā. Meita, protams, krelles meklē. Nevar jau saprast, ko pirkt, ko nepirkt. Kāpēc? Daudz visakā? Visakā pa daudz. Daudz šodien. Iespējas ļoti labs. Vispār, jā. Visā tā atmosfēra un tas... Visa tā, visu sādi izstrādājumi, ko pat nevar visu paspēt, apskatīt nemaz. Tas labi, ka Madonā notiek tādi pasākumi? Jā, noteikti, jo biežāk, jo labāk. Es praktiski visus apmeklēju, cik jau var iespēja. Jā. Projekts sociāli-ekonomiskās attīstības biznesa un sadarbības veicināšana pierobežas reģionos noslēgsies gada beigās. Taču projekta ietvaros atjaunotās uzņēmējdienas apliecina to, ka šāds uzņēmējdarbības pasākums Madonas novadam ir vajadzīgs. Tāpēc pašvaldībai nu ir jāpieņem lēmums, vai un kā šo tradīciju turpināt. Latā, Latā, Latā!